Re! Viss ēters ir te! Kopš spēkā stājās Eiropas Savienības normatīva par sankciju noteikšanu pret Krieviju un Baltkrieviju, Latvijā muita pastiprināt uzraugu visu sankcijām pakļauto preču veidu ievešanu un arī izvešanu. Kontroles rezultātā ir novērsta mēģinājuma ievest Latvijā un līdz ar to arī Eiropas Savienībā dažādas kravas. Par aktuālo situāciju vairāk mēs jautāsim valsts ieņēmuma dienas ģenerāla direktorei Ievai Jaunzemei. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja tieši runājam par sankcijām pakļauto preču ievešanu vai izvešanu Latvijā Eiropas Savienībā, marta beigās tika sākts apkopot datus par sankciju pārkāpumiem. Kāda ir situācija, kāda ir tā dinamika, cik daudz pārkāpumu ir līdz šim arī konstatēti? Jā, tātad līdz šai dienai ir konstatēti vairāk kā 1300 pārkāpumi. Un jāsaka, ka katru dienu mēs saskaramies ar šo situāciju un vēl viens būtisks pārkāpuma veids, ko mēs šobrīd arī kontrolējam, par ko runā mazāk, Eiropas Savienība arī ieviesis arī skaidras naudas izvešanas ierobežojums. Un šobrīd jau ir konstatēti 72 gadījumi, kad ir bijuši mēģinājumi to darīt. Un, jā, tā kā, tad ievest vai izvest vairāk? Tātad ir gan ievešanas mēģinājumi, tie ir kā parasti. Jā, Baltkrievijas pilsoņi cenšas ievest. Pēdējais gadījums bija 35 tūkstoši eiro, kas bija paslēpta mantās. Bet arī izvest nav atļauts no Eiropas Savienības, lai nenonāktu agresoru rokās eiro. Kā ir ar precēm, kas ar tiek mēģināts izvest, vēl ievest arī mūsu valstī, tādējādi, kas ir sankciju noteikuma pārkāpums? Tātad, apkopojot lielos ciparos, jāsaka tā, ka ir 37 šie kodi, kurus nedrīkst ievest vai izvest. Kāpēc? Tātad no Krievijas un Baltkrievijas nevar vest preces, kas dot viņiem ienākumus, kokmateriāli visu veidu, gan arī oglis. Savukārt, tajā virzienā nedrīkst vest neko tādu, kas varētu stiprināt viņu militāru spēju, ja viss saistīts ar elektroniku un arī ar dažādām luksus precēm. Gandrīz 1500 sankciju pārkāpumu, ko esat konstatējuši. Ko liecina jūsu rīcība esošā informācija? Vai vairāk tie ir tiešām apzināti likuma pārkāpumi, vai tomēr vēl joprojām cilvēkiem, nezinu, uzņēmējiem pietrūcis informācijas, nav zinājuši? Nē, mēs redzam un arī tāpēc ir ierosināti vairāk kā 30 kriminālu procesu, ka tā ir apzināta rīcība, kuru, jā, kolēģi no arī Rietuma Eiropas valstīm un Austruma Eiropas valstīm tomēr cenšas apiet šo sankciju režīmu, mainot preču kodu. Un tādēļ mēs kādā gadījumā neuzskatām, ka tā ir nejaušība, jo skaidrs, ka ir, kā šajā gadījumā bija ar stikla pudelēm, tātad nedrīkst ievest stiklu, bet drīkst ievest stikla izstrādājumus. Un tādēļ kaut ko tādu, kas ir tuvāk, bet tas pārsteidzošākais bija pagājušā nedēļa. Es tiešām domāju, labi, ka mūsu spēja, mūsu muitas spēja atklāt šo visu, jo domāju sākotnēji, ka tā ir sankcionētā prece, jo tie bija kokmateriāli no Krievijas, bet izrādījās, ka viņa pilna ar cigaretēm. Tad kopumā sanāca tā, ka cilvēki ir slēpuši kontrabandu sankcijas precē. Un tas, protams, bija tāds, pagājušo cik mēnešu, vai tiešām cilvēki nezin. Jā. Bet jā, un tas apjoms bija tiešām ļoti liels. Jūs tikko pieminējāt muitas spēju tik galā. Nu skaidrs, ka šīs pārbaudes ir stingras un ļoti apjomīgas. Kā ir ar kapacitāti muitēm? Ar kapacitāti ir tā, ka mēs katru dienu skatāmies, kā būs rītdien. Tādēļ, ka atlūgums skaits ir liels, jo slodze ir ļoti liela un ieejas alga ir 760 eiro. Tādēļ mēs šobrīd redzam to, ka pārslodze mums muitas punktos ir liela. Un mēs vēlreiz atgādinām arī Finanšu ministrijai, ka algu līmenis ir jāpalielina, lai mēs varētu piesaistīt jaunu cilvēku, jo slodze ļoti pieaug, nāk ziema. Tie arī klimatiskie apstākļi daudz ko nosaka, un tādēļ mēs ļoti ceram uz iespējamu algu pieaugumu, tikpat ļoti kā citas sabiedrības grupas, bet šobrīd mēs runājam par sabiedrības drošību un veselību. Un jā, tādēļ mēs redzam, ka tas ir kritiskākais punkts. Jūs sakāt, atlūgums skaits liels, cik? Es katru dienu, es varu teikt, man ir divi vai trīs atlūgumi. Šobrīd vakances ir, ja mēs skatāmies kopā 33, kas jau ir ilgstošas, un ja agrāk konkursos pieteicās cilvēki, tad tagad ir tā, ka uz tām vakancēm nav arī pieteikumi, ja, vai viņi ir maz. Un tādēļ, ja mēs kāpēc saku ilgstoši 33, ja viņas būtu šodien ir un rītā nav, ja, bet tas jau ir ilgstoši, un kas ir 33 vakances, tas ir vesels principā kontrolpunkts. Jūs sakat, ka jūs runājat ar Finanšu ministriju par to, ka tiešām šiem darbiniekiem ir nepieciešams konkrēti spējīgs atalgojums, algas ir jāpalielina, un tas tiešām ir arī valsts drošības jautājums.
Kā risinās šīs sarunas? Šobrīd, pēc manā rīcībā esošās informācijas, joprojām tā ir pirmā prioritāte jaunajās politikas iniciatīvās, bet mēs zinām, šobrīd ir vēlēšana gads, tāpēc es neapstāšos ne mēs, ne ārodbiedrības neapstāsimies par to runāt, lai pēc vēlēšanām tā vēl joprojām būtu aktualitāte, jo tā ir sabiedrības drošība un veselība. Mēs šobrīd kadros varam redzēt arī kontrabandu. Jūs arī pieminējat kontrabandas apjoms un daži no tiem virsrakstiem pēdējās dienās tiešām kravas vilcienos atrod 760 tūkstošu cigarešu, tad muitas, ko konstrukcija krava atrod 1,8 miljonu kontrabandas cigarešu. Un sanāk, ka tā tendence tomēr ir nemainīga, mums tās kravas nāk. Un kādi ir dati par valstī nesamaksāto nodokļu summu par izņemtajām cigaretēm? Šobrīd mēs runājam par 11 miljoniem cigarešu, ja mēs par apjomrošiem varēsim runāt gada beigās. Un es ļoti ceru, ka mūsu aktīvā rīcība nepalielina to, jo pagājušajā gadā bija vēsturiski zemākais nelegālo cigarešu aprits līmenis. Es ļoti ceru, ka mūsu ļoti aktīvā darbība, jo tas jau no tā atrod. Tas ir kinologs, robežsargs, muitnieks, skenerists, tātad pa visiem kopā viņi to tiešām zinot un pieliekot tā zinātību. Jūs iedomāties arī par to, ka tam cilvēkam ar tiem 760 eiro ir jāpiemīt zinātībai nolasīt skanera attēlu, pieņemsim tai skaitā. Tādēļ es domāju, ka tas ir neatsverami, ka tas, ko dara šobrīd muita, un mēs arī vienmēr sakam paldies mūsu robežsardzes kolēģiem. Un jā, ja mēs runājam par pašu kontrabandas procesu, tad viņš paliek, kā jūs redziet, jā, viņš paliek ar vien komplicētāks, jo nav jau tā, ka tas būtu vienkārši arī kontrabandis, protams, par tādiem gadījumiem, ka sankcija precē noslēp, jā, bet tas darbs ir nenovērtēts, pārāk zemi novērtēts jau gadiem. Par citu tēmatu vēlamies arī jautāt par to, kā tad pat labi pildās valsts budžets, kā ar nodokļu ieņēmumiem. Es gribētu teikt, ka vēl joprojām ir ļoti pozitīva tendence darbspēka nodokļos. Un viņi pildās, un īpaši pašvaldībām, mēs dzirdējām, ka ir bažas, kā būs ar ziemu, jā, pašvaldību ieņēmumu daļa, kas ir iedzīvota ienākuma nodoklis, tiešām pildās ļoti labi un virs plāna. Cik procentuāli? Tātad virs 15% virs plāna. Un arī sociālās apdrošināšanas iemaksas pildās. Ja mēs runājam par to zināmo eforu, jā, aug cenas nepēc pievienotās vērtības nodoklis tā nav, tik ļoti liels pieaugums pievienotās vērtības nodoklī nav, un vēl sliktāka situācija šobrīd sāk veidoties akcīzē. Protams, kā man kolēģis saka, ir divi mēneši pagājuši, bet naftas produktu patēriņš, kas ir degviela, īpaši dīzeļa degviela, ir krities vēsturiski gandrīz zemākajā posmā. Un ja mēs skatāmies arī uz to savienoto trauku principu, jā, teci nekurina dabas gāzi, līdz ar to dabas gāzes ienākumi no dabas gāzes akcīzē arī ir kritušies. Tāpēc jāskatās ir ilgtermiņā un visi taupības pasākumi, protams, atstāja iespaidu, kas ir, no viens puses, tas ir pozitīvi, jā, bet viņi nebija ierēķināti šī gada budžetā. Un jāatcerās, ka budžets ir domāts tam, lai varētu izmaksāt algas un atlīdzības un arī nosegt šo pašu elektrības rēķinu slimnīcās, skolās, tāpēc jāskatās uz to visu ir kompleksi un mēs šo informāciju analizējam un sniedzam finanšu ministriem. Protams, krīzes laikā aktuāls jautājums arī par ēnu ekonomiku. Atceros, ka augusta sākumā intervijā pie mums jūs minējāt, ka ēnu ekonomiku mazinātu ģenerāli vienošanās nozarēs un uzņēmuma apvienošanās asociācijās. Vai šobrīd šis jautājums vispār tiek diskutēts vai tas ir dienas kārtībā? Mēs tikāmies ar Baldzēnu kungu un pārunājām to. Un, ko es varu teikt, jā, viņiem tā ir aktualitāte, mums arī tā ir aktualitāte, un tādēļ mēs šobrīd dalāmies ar informāciju, lai parādītu tiešām, cik liels tās starpības, un dotu visus tos instrumentus ārodbiedrību rokā jaunu biedru piesaistēt. Arotbiedrības ir atsaucīgas? Saprot savu lomu, izprot, cik svarīgi ir šī cīņa pret ēnāk? Viennozīmīgi saprot, jo skaidrs ir, ka ja viņu biedriem ir labākas algas, ja viņiem vairāk biedru, lielākas algas, arī lielāka viņu kapacitāte. Top nozaras ēnu ekonomikā? Vēl joprojām tās pašas, jā, vēl joprojām. Es negribētu atkal izcelt, kā vienmēr saka, būvniecību, jā, jo būvniecība tiešām dara daudz, lai būtu labāka situācija, bet tur padās, protams, ir ēdināšana, apsardze, un
tās vēl joprojām ir tās topu nozeres, bet pa melnajai avī ir visur, un man ir kārtējo reizi jāatgādina to, ko ir teicis Latvijas Banka un citi pētnieki. Jā, mazais un vidējais bizness ir liels ēnu ekonomikas. Ir kādas konkrētas firmas, kas ir pastiprināts zem vidu lupas? Es tev varētu teikt, konkrētas firmas mums ir izvērtējot riskus, mums ir riskos balstīta pieeja, un tad mēs arī zinām tos, kuriem ir lielāki riski, un parasti tie sakrīt, ka tur vairāk gan ir aploksņa algu riski. Divi galvenie elementi, ko mēs redzam, kas arī to uzņēmējdarbības vidu bojā, ir tas, ka ir šīs ļoti zemās algas, īpaši uzņēmumos, kuros ir zem 5 darbiniekiem, un, protams, parādi, kas veidojās. Un es vēlreiz gribētu atgādināt arī to grūti laiki. Visiem ir bijuši, un to šeit nebūs viegli arī turpmāk. Ieņēmuma dienas seko līdz tiem, kas veido parādus, un pēc tam cenšās atbrīvoties no firmas. Un to mums ir izstrādāta prakse, un mēs arī to pielietojam. Un es aicinātu ar to nedarīt, jo pēc tam ir tāds nepatīkams pārsteigums ups jaunajai firmai jāmaksā vecie parādi, un tad ir, kā teikt, jāstāsta plašaziņas līdzekļiem, cik slikts ir ieņēmuma dienas nedarīt. Tā tas ir atsekojams, un mums tiešām ir pielietojama prakse, kā mēs to darām, lai uzdotu nākošajiem īpašniekiem, tam pašam īpašniekam jaunajā uzņēmumā samaksāt vecos parādus. Ko mēs jau pieskārāmies taupības pasākumiem, kā rezultātā, nu, piemēram, samazinājies dīzeļdegvielas patēriņš, līdz ar to akcijas ieņēmumi ir samazinājušies, bet runājot par taupības pasākumiem, ziema patiešām nāk. Valsts ieņēmuma dienestam pamatīga ēka, kas jākurina, jātērē elektrību, protams, lai būtu pietiekams apgaismojums, lai varētu strādāt tās telpās. Vai šobrīd valsts ieņēmuma dienests jau arī ir kādu taupības režīmu ieplānojis? Tātad valsts ieņēmuma dienests to dara katru dienu, jo mums budžets nav pieaudzis jau ilgstoši. Rezultātā mēs katru dienu domājam to, kā tērēt mazāk. No tās milzīgās ēkas, kur apsaimnieko valsts ieņēmuma valsts nekustām īpašumu, mēs esam mīrnieki. Mēs esam atbrīvojuši 5000 kvadrātmetrus. 5000 kvadrātmetrus, un tas ir daudz, un mēs turpinām to darīt. Ja mēs runājam par samazinājumiem, mēs jau iepriekš bijām plānojuši, ka gan elektroenerģijas, gan visi 10% samazinājumi. Tas, ko šobrīd lēma valdība, jo tā ir bijusi mūsu ikdiena, mūsu mērķis jau ilgstoši, gan par degvielu, par visu pārējo. Jāatcerās, protams, ir tas, ko mēs runājam pašā sākumā par muitu un robežu šķērsošanas vietām. Mums ir 13 punkti. Mēs, protams, darīsim visu, lai ekonomētu, bet tie ir 24/7 režīmi, kur pie visiem tiem nosīmiem tās kontrabandas preces pat tumus atrast nevar. Tas ir skaidrs. Vēl cits temats. Knaba augustā veica krimināla procesuālās darbības vairākos objektos, tostarp arī valsts ieņēmuma dienestā un aizturējis vairākas amatpersonas. Vai starp aizturētajiem ir kāda valsts ieņēmuma dienesta amatpersona? Jā, starp aizturētajiem ir viena, cik es zinu, viena valsts ieņēmuma dienesta amatpersona. Viņš šobrīd atrodas apcietinājumā, ir atstādināts no amata pienākuma pildīšanas. Kādā struktūrā? Nodokļu muitas policijā, bet šobrīd vairāk es arī neko nezinu. Mēs sadarbojamies, pretēji, es iekšējās drošības pārvaldes sadarbojos ar Knabu, un es tiešām ceru uz to, ka tas process būs veiksmīgs, un šādi cilvēki sapratīs, ka viņiem nav vietas. Ne tikai ieņēmuma dienestā, vispār valsts pārvaldē, un tiešām ir šobrīd skaidrs, ka, ja ir piemērots apcietinājums no tiesas puses, tad apsūdzības pietiekami nopietnas. Tas nozīmē, ka arī jūs, ticamāk, pierādījumi ir pietiekami. Es tiešām gribu tā cerēt, bet šobrīd galvenais ir notiesājošs spriedums, un tad mēs varēsim saprast, cik tas ir bijis. Šobrīd ir nevainības prezumcija. Nu ko, sekosim, protams, līdz arī šīm procesam. Paldies šorīt par aktuālās situācijas skaidrojumu. Paldies, Lielis. Paldies. Ieva Jaunzeme, valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektors šorīt pie Rīta Panorāmas.